Sveika, draudze! Mani sauc Santa, un es jums šodien pastāstīšu to, kā es iepazinu Dievu un kā Dievs ir mainījis manu dzīvi. Es jau kopš mazotnes ticu Dievam. Es ticēju Dievam sirdī, bet tā, lai saistītu viņu savā dzīvē, nē. Tad reāli es viņu nepazinu, nebija personīgi iepazinusi. Es nāku no ģimenes, kur bija ļoti daudz strīdu un negāciju. Es dzirdēju daudz lamu vārdu. Manā ģimenē netika neviens fiziski aizskarts, bet ļoti tika emocionāli un garīgi iespaidota mana mamma. Mans tēvs ļoti agresīvi bieži izteicās pret manu mammu. Mana šī vardarbība, ko es redzēju, tā atspoguļojās manā ikdienā uz cilvēkiem. Es uz cilvēkiem sāku bļaut, es nevarēju risināt problēmu mierīgā ceļā izrunājoties, bet es to darīju izkliedzot. Es jau kopš bērnudārza laikiem biju kā apceļamais objekts. Mani apsaukāja vairākos vārdos, tieši gan bērnudārzā, gan arī skolā, par to, ka es esmu bomzene. Mani aizvainoja visādiem vulgāriskiem vārdiem, bet kaut gan neliecināja par to, ka es tāda varētu būt, jo es vienmēr biju sakopta, kārtīga. Un tādā veidā manī ienāca nepiedošana cilvēkiem. Laikam ejot, es tomēr nesaņēmu nekādus labvēlīgus apstākļus ģimenē. Mīlestība, pēc kā es dzinos. Tas mīlestības trūkums, pēc kā es dzinos, tas bija tieši vīriešos, kas ir rūpes, kas ir tieši viņa man uzmanību pievērs, izteic labus vārdus, komplimentus. Bet aiz katra vīrieša, ar ko es sāku dzīvot kopā vai ar kuras iepazinos, bija ļoti liela vilšanās. Jo es sastapos ar alkoholismu, ar agresiju, ar vardarbību, kas manī pamodināja dusmu lēkmes. Jau kopš bērnības man tas bija arī vilcies līdzi. Es centos sevi mainīt, es tiešām centos, es centos būt labā sabiedrībā. Es pat meklēju cilvēkus, lai man būtu labi cilvēki apkārt. Bet vienmēr man bija kaut kāda vilšanās laikam ejot. Man dzīve piespēda braukt uz Rīgu dzīvot. Es šeit arī iepazinos ar puisi, kurš man tā kā palīdzēja man piecelties un būt dzīvē augstāk nekā, kur es biju. Bet tikpat daudz, cik viņš man deva labu, tikpat daudz viņš arī man deva ļaunu. Viņš man parādīja, kas ir alkohols, bieža lietošana, kas ir narkotikas. Ja pirms tam es domāju, ka tas ir kaut kāds vaiprāts, ko cilvēki dara, bet tad es pati pēc tam sāku to darīt. Domāju to, ka tas man atvieglos un pazudinās visu šīs sāpes, visu šos pārdzīvojumus, bet izrādījās tieši pretēji. Bez tā arī man bija ļoti sākās lielas veselības problēmas, kas bija diska muguru izbīde, lielas ceļgalu sāpes, galvas sāpes. Man arī ar laiku parādījās veģetatīvā distonija. Un es domāju, ka es ar šiem preparātiem izārstēšos, jo man teica, ka no tā nevar kļūt atkarīgs. Bet beigās sanāca tā, ka es sapratu, ka es bez tā vairs nevaru izturēt. Un es sāku lietot ļoti bieži un pat sāku iziet sabiedrībā. Un es sapratu, ka ir pavisam slikti. Vienā vakarā es sēžu un skatos, kas man ir apkārt. Man nekā nav, izņemot kā tikai guļošs puisis, kas ir galīgi pārdzēries. Un es ļoti, ļoti raudāju. Un es lūdzu Dievu. Un es Dievam teicu, Dievs, ja tu esi, izmaini manu dzīvi tā, lai es nekad šeit neatgrieztos. Pēc pāris dienām es centrā pie Origo gaidīju autobusu un man pienāca klāt jaunieši. Prasīja jautājumu par grāmatu. Protams, es ļoti agresīvi atbildēju, es teicu, es nelasu grāmatas, bet man ļoti ieinteresēja šī diskusija un es turpināju runāt ar viņiem. Es iedevu savus kontaktus, man uzaicināja uz mājas grupiņu. Es aizgāju un protams, bija ļoti forši, tur bija pozitīvi cilvēki. Es jau pirmajā grupiņas reizē piedzīvoju ļoti Dievu. Es vēlējos ļoti daudz ko pateikt, bet es nevarēju tikai tāpēc, ka man visu laiku bija jāraud. Par mani aizlūdza, par manām emocijām, par manu iekšējo stāvokli. Un es jau tad sajūtu ļoti Dieva klātbūtni. Un pēc tam, kad beidzās aizlūkšana, man bija tāda sajūta, kā es lidotu. Tikā 50 kg būtu nos no manis. Un tad es sapratu, ka Dievs ir. Mani arī uzaicināja uz dievkalpojumu. Es atnācu šeit, bija iespēja pieņemt Jēzu. Pieņēmu Jēzu. Nākošajā dienā es nostrādāju 17 stundas un atnāku mājās ar tādu sajūtu, ka man it kā nekas nesāp. Es tā kā palocos, palēkāju. Es nevaru saprast, kāpēc man nekā nesāp. Un es sapratu, ka Dievs ir manas
mugursāpes ir paņēmis prom. Un tad es sapratu to, ka Dievs man ir dziedinājis. Mana sirds arī tika dziedināta no šīm nevēlamām emocijām, no dusmu lēkmēm. Sapratu, ka esmu priecīgāk, kad man ir mērķi, kad es vēlos kaut ko savā dzīvē vairāk, nevis tikai dzīvošanas pēc. Man arī bija iespēja braukt uz inkaunteru, kur es saņēmu sirds dziedināšanu. Man bija ļoti liela nepiedošana saviem vecākiem, ļoti liela nepiedošana saviem skolas biedriem, ārpus cilvēkiem. Dievs man atbrīvoja no šīs nepiedošanas, no šiem visiem pārdzīvojumiem, pārdarījumiem. Esmu pilnīgi brīva, gan emocionāli, gan arī fiziski. Es brīvi kustos, es brīvi pārvaldu savu ķermeni. Man nav problemātiski kustēties, es ļoti labi izguļos. Man Dievs ir pilnībā dziedinājis manu iekšējo cilvēku. Kā arī, ja ir iekšējā pasaule ar tevi ir salabota, tu arī fiziski esi salabots. Dievs ir dziedinājis arī mani no veģetatīvās distonijas, kas man bija no lieliem pārdzīvojumiem, no stresa, no nepareizām domām, no nepareizas rīcības un kā arī no ļoti lielām dusmām. Esmu 100% brīva no tā, ja es problēmas risināju pirms tam ļoti agresīvi un uztvēru agresīvi, tad es to daru mierīgi un bez stresa un apdomīgi. Tagad es varu droši teikt to, ka esmu ļoti laimīga, kā arī esmu laimīgi precējusies. Es pati kalpoju šobrīd cilvēkiem, pati vadu mājas grupiņu. Es caur pārdzīvojumiem un caur problēmām sapratu, ka Dievs ir. Bet es tev saku tieši tev. Tev nav jābūt atkarībās, nav jābūt līdz zemam līmenim, lai tu saprastu, ka Dievs ir. Un Dievs ir vajadzīgs ikvienam. Dievs ir ļoti labs un viņš mīl ikvienu no mums. Un viņš grib, lai mēs esam laimīgi, pārtikuši un veseli.